Šā gada apstiprinātais Rēzeknes pašvaldības budžets ir bez izdevumiem un resursiem to sekšanai vismaz 3 mēnešiem, neieplānojot kā minimums 8,6 miljonus eiro. Revīzijā konstatēja trūkumu grāmatvedības uzskaitē un kontrolē, pārskatā nav uzrādītas iespējamās saistības 13,7 miljonu eiro apmērā. Laicīgi nepārskatot siltumenerģijas tarifus, Rēzeknes siltumtīkli vismaz par 4,5 miljoniem eiro saņēmuši lielāku atbalstu no valsts, nekā tas būtu bijis pēc tarifu pārskatīšanas. Šie ir tikai daži no pārkāpumiem, kurus saskatījusi valsts kontrole. Rezultāts, ja viņu vajadzētu izteikt vienā vārdā, jebš mūsu atzinums ir negatīvs. Negatīvs tāpēc, ka ir pieļauta virkne tiesību aktu pārkāpumu. Lielākais izaicinājums veicot revīziju bijis korekta, ticama un skaidri pieejama finanšu informācija. Valsts kontrolē nav pārliecības, ka šāda informācija saņemta, tādēļ šādos apstākļos neesot iespējams pateikt, kādas ir patiesās finanšu saistības. Situācija, kad nav skaidri procesi, nav skaidras atbildības, kad grāmatvedība ir decentralizēta, nav brīnums, ka šāda situācija rodas. Valsts kontroles ieskatā atbildība par finanšu situāciju Rēzeknē ir pašvaldības vadības lauciņā. Atsādinātais mērs Aleksandrs Bartaševics valsts kontrolē secinātajam nepiekrīt. Kad tiek analizēt visu ietvertu informāciju valsts kontroles ziņojumā, mēs nonācam pie secinājuma, ka reāli viss tas stāsts ir uzpusts, jā, un nekā tur tāda nav. Protams, ka mēs esam ieinteresēti, un es personīgi esmu ieinteresēti, lai tiesas sargājušas iestādes maksimāli ātri novērtētu visu to informāciju, kas ietverta valsts kontrolas atskata. Valsts kontrola informācija par revīzijā konstatēto nodevus arī tiesības sargājošajām iestādēm. Saimes valsts pārvaldes un pašvaldību komisijas priekšsādātājs Oļegs Burovs uzsver, ka atbildība par finanšu pārkāpumiem jāuzņems Rēzeknes pašvaldības koalīcijas deputātiem. No vienas puses runāt, ka mēs pārstājam savu pilsētu, mēs domājam par saviem iedzīvotājiem, un no otras puses ņemt no viņiem vairāk nekā var. Un pēc tam stāstīt par to, ka tas valsts ir vainīgs. Nē, jūs pašvaldības deputāti, esat vainīgi par šo situāciju. Komisija situāciju Rēzeknē vērtēs 10. janvāra sēdē un varētu piedāvāt savus risinājumus. Burovs norāda, ka janvārī būtu jāieceļ finanšu uzraugs, kurš kontrolētu visus Rēzeknes pašvaldības maksājumus. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.